Re, viss ēters ir te! Šodien rīt panorāmā mēs aizsākam tikšanās sēriju ar Supernovas pusfinālistiem. Viņu ir daudz, 16 zināmi, 17. Vēl noskaidrojums šodien tikai līdz pusnaktī. Bet jā, pamazām sāksim šķetināt un šodien pirmā reize. Jā, mēs aicinām dalībniekus alfabētiskā kārtībā. Un tāpēc pirmā, protams, ir Aminata. Labrīt! Labrīt! Liels prieks redzēt pie mums. Man arī prieks, paldies. Nu, nāk tuvāk tas datums, 5. Februāris. Nezinu, tavu kalendārā ir kaut kā apvilkts, iemarķēts. Jā, var vairākas reizes ar sarkano marķieri. Bet droši vien, ka nav jau vairs tā kā baila vai tāds triceklis, domāju, ierasta lieta. Nē, ir noteikti ir liels uztraukums un es gatavojos katru dienu par to domāju, tā kā uztraukums ir liels, jā. Pat varbūt pat lielāks nekā bijis pirmajā reizē. Lielāks, tāpēc ka zini jau, kas var sanākt, kas var nesanākt. Jā, nu droši vien, un arī, nu tomēr jau esmu bijusi Eirovīzijā un ir bijusi sestā vieta un negribās tagad, lai pēkšņi tas priekšnesums ir sliktāks. Jā, nu tas noteikti ir tāds vēl papildus spriedz varētu raisīt. Tas, ka nedrīkst taču zem savas pašas uzliktās latiņas nolaisties, vai ne? Kas ir tas varbūt tāds spožākais, ko tu atceries no savas iepriekšējās dalības? Gan vietējā atlasē, nu, protams, arī starptautiskajā. Oi, nu tur patiesībā ļoti daudz lietas, ko atcerēties. Tas viss, tas bija tāds liels piedzīvojums, sākot ar Supernovu, beidzot ar lielo Eiroviziju. Un, jā, es atceros to, ka man ļoti patika, tas viss bija tādā augstā līmenī, viss ļoti profesionāli un bija jāstrādā pie priekšas un bija jādzied. Un, tad, kad aizbrauc uz lielo Eiroviziju, tad tur arī viss tā pa sekundēm saskaitīts, izdomās, pārdomāts un nu, lieliska pieredze un tā skatuva milzīgā, tie skatītāji. Un tā sarkanā kleita, to mēs arī nav iespējams aizmirst. Bet jā, vēl šī pieredze un šī sajūta vēl arī šogad. Bet jā, mēs fonā nedaudz dzirdam dziesmu I'm Letting You Go, kas ir šī gada tad jaunais pieteikums. Nu, ar kādu emocionālo stīgu vai ar kādu vēsti tad šoreiz veidot skaņdarbs? Principā gan iepriekšējā Eirovīzijas dziesma, gan šī gada dziesma, I'm Letting You Go, ir par vienu un to pašu tēmu, bet var teikt, ka ja Love and Jacket bija sākums, tad I'm Letting You Go būtu tā kā noslēgums. Laižam vaļā? Jā, laižam vaļā. Tāds cikls, zināms, gan bet, jā, bet man gribētos, varbūt, lai cilvēki neuztur šo dziesmu tikai kā tādu mīles kaut kādu dziesmu, jo laist vaļā var arī kompleksus, kaut kādus aizspriedumus, kaut kādas bailes un es domāju, ka katram cilvēkam būtu kaut kāda sava lieta, ko varētu laist. Ko tev pašais sevī gribētos visvairāk palaist vaļā? Dziedot šo dziesmu, man daudz, kas nāk prātā. Tad es pat, ja jāizvēlās viena lieta, es pat nezinu, tas būtu, nu tie būtu droši vien kaut kādi sāpīgie momenti, kaut kādi. Ar šo dziesmu gribētos piedot, droši vien. Man savukārt vienāds prātā, mēs esam runājuši ar tevi pandēmijas posmā vairāk kārt jau gan par mans laiks, gan par acis sāļas. Un varbūt, ka tas, nu, tas saburzītais, teiksim, tā periods pandēmiskais ir tas viena no lietām, ko tu varbūt gribētu let it go. Ja? Noteikti. Tas stress, uztraukums, kaut kāds nesaprašana, neziņa. Jā. Ja tev būtu iespēja kaut ko aizņemties no tās agrāko laiku Aminatas no tevis vēl mazāk pieredzējušas pirms pirmās Eirovīzijas. Es saprotu, ka pieredze nāk ar saviem plusiem un, protams, tas ir ļoti svarīgi lielai skatuvei, bet varbūt ir kaut kas tāds, ko no agrākās sevis tomēr arī tādu svaigu tev gribētos paņemt arī pirms šīs uzstāšanās. Varbūt tajā laikā es iespējams mazāk analizēju lietas un vienkārši ļāvos plūsmai un dziedāju. Un kaut kā man sanāca toreiz tā atslēgties no visu un vienkārši ļauties tai dziesmai. Es ļoti gribētu, lai šoreiz man arī tā sanāk. Starp citu, kā vērtē šīs Supernovas konkurences? Ļoti spēcīga konkurence šogad vispār. Nu, arī iepriekš tajā gadā man ir bijusi, bet jā. Ļoti, ļoti spēcīgi. Inters Bulsovs, Reinis Ejans, Bermuda divstūrs, Markus Rīva. Būs ko pacīnīties. Jā, noteikti. Daži tur ir leģendārie. Jā, ka tas pats Markus, arī Viksdukurs, kas ir jau ne pirmo reizi arī, starp citu arī šajos. Tā kā, nu, acīm redzot, mums ir jānovēl, lai tas
savs īstais skanējums atnāk, un lai tam plūdumam izdodas ļauties, kā tu sacīji, varbūt analīzi atstājot tur, kur to vajag gatavošanās procesā, bet uz skatuves jau pēc tam izskanot visā pilnībā. Jā. Paldies, ka atnāci šorīt. Un... Paldies. Paldies.